Tas nozīmē, ka es tagad atveru un tie būtis, es viņus pirmo reizi mūžā redzu. Ja, es neesmu sagatavojis tos lasām. Tie ir tādas spēles notiek. Jā, kā cilvēks, viņš arī atver grāmatu un viņš lasa, tikai es viņam dzirdot, daru to balsi. Larisas Nikolajevnas veclaicīgais dzīvoklis Ņevas prospektā manu iedomāto pasauli padarīja reālu. Vecā kundze atsacījās Pēterburgu saukt par Ļeņingradu un atcerējās gan, kā viņa teica, biluju roskoš, gan pilsētas blokādes laikus, kad cilvēki ēda avīzes un vīni. No rīta es devos uz institūtu, kur satikos ar krievu kolēģiem, kurus pārtika no kafijas, cigaretēm, kofeīnu un vārītām bietēm. Ģērbās biezos, raupjos džemperos un platās biksēs, nāsāja zēngalviņu un bija apsēstas ar domu, ka viņām jāatšifrē auglības un neauglības mistērija. Viņas runāja inteliģentā krievu valodā, pa brīdim tajā iemetot kārtīgus mātes vārdus. Vakaros viņas dzēra šķaidītu spirtu, bet jau no rīta svaigas sēdēja noliekušās par saviem mikroskopiem. Un vai tad tā nebija mistērija? Kad sperma ieplūda dzemdē, tūkstošiem kustīgu astāņu nesās pie olnīcas grauzās cauri necaursitamām sienām pa ceļam, pagurdami un pakrizdami, zaudādami šo dzīvības spēli, nekad nesatikuši savu olnīcu, nekad to neapaugļojuši, nekad nekļuvuši par augli, kas 9 mēnešus iznēsāts, kļuvis par cilvēku. Nejaušība virkne, vai kāda noteikta jaušība, kuras priekšā mēs esam mazi un melni, bet zināt nevien tāda nožālojuma pakaļdzīšanās dievišķajai ziņai. Pasvārstīšanās pa labi vai pa kreisi, kā Brodska dzejolī, kad dzīve pasvārstīsies vēl pa labi, jau pasvārstījusies pa kreisi. Larisas Nikolajevnas kaimiņiena bija krietna krievu sieviete, kas cieta no sava vīra, kara invalīda, kurš dzēra un sita viņu. Jo vairāk viņš sievu sita, jo vairāk viņa to mīlēja. Un nezaudēja cerības kļūt par māti. Pareizticībā kristīt rītos un vakaros, paklusi ielīdusi pieliekamajā kambarī, kur viņa slēpa savas ikoniņas un svecītes, Serafīma dievmātei lūdza bērniņu. Bieži viņa nāca pie mums, ik reize sagatavojusi īpašu cienastu, kāpostu pīrāgus, vareņikus, kotletes vai boršču. Mēs vakarējām Larisas Nikolajevnas virtuvē un Serafīma, čārku iedzērusi, sēri dziedāja dziesmu par bērniņu, kurš nenāk pie savas mammiņas, kurš dzīvo kā eņģelis debesīs, bet netiek pie savas mammiņas. Mīlēji dzicjā, kākže jebis cibjā? Kā tad es bez tevis, manu bērniņu? Es nejūtu sevī Serafīmas ilgas un ciešanas. Es biju iznāsājusi un dzemdējusi bērnu, bet manī neiemājoja ne mātes jūtas, ne mātes instinkts. Kāds mani turēja atstats no mistērijas, kur es vēlējos izpētīt līdz patiesības kaulam? Es pazudu no mājām, lai savu bērnu nebarotu. Mans piens bija rūgts, neziņas pilns, iznīcības piens. Es pasargāju no tās savu bērnu. Mīlēja dzicjā, kakža jebis cibjā, Serafīma dziedāja, un manā galvā dzima eksperiments. Un tad es saņēmos un teicu, Serafīma, es palīdzēšu tavam smerdelim šajā cīņā, jo tu to gribi. Jo tu gribi to no visas savas labās un ticīgās sirds, tik ļoti augsti sava dziķē. Serafīma sastinga, viņas seja gluži vai pārakmeņojās. Nē, nē, Serafīma, tie būsiet jūs abi, es tikai sniegšu savu palīdzīgo ārstes roku. Serafīma domāja 3 dienas un 3 naktis. Līdz pieņēma lēmumu. Serafīmas auglības dienas agrā rītā mēs viņu sagaidījām institūtā. Padusē siltu turot prezervatīvā viņa bija atnesusi savu varmākas spermu. Mēs to vēl sildījām uz radiatoriem un tad ievadījām Serafīmas dzemdē. Pusi dienas mūsu uzraudzībā viņa gulēja ar kājām uz augšu un tad viņa devās mājās. Pēc laiciņa bija skaidrs, Serafīma gaida bērnu.